Have you not seen my new phone yet? It literally folds in half. I love my phone, but I would never even think about switching. Sveicināti redzījumā Sprieder Delfi, Delfi TV un RTV ētarā studijā Andris Auzāns. Vakar vakarā saskaitītas visas balsis 14. Saeimas vēlēšanās, tādēļ šodien runāsim par gan par vēlēšanu tehnisko pusi, cik gludi vai netik gludi tās ir noritējušas, un arī par būtiskākajiem secinājumiem vērtējot vēlēšanu iznākumu. Šodien studijā Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētāja Kristīna Bērziņa, sveicināti. Sveiki. Un politologs Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes dekāns Jānis Ikstens. Labdien. Labdien. Vēlēšanu rezultātu šoreiz gaidījām ilgāk nekā parasti. Uz ekrāna varam paskatīties ārlietu ministra Edgara Rinkeviča sarkastisko ierakstu Twitter tīklā. 2026. Gada 2. Oktobris Centrālā vēlēšanu komisija turpina skaitīt 14. Saeimas vēlēšanu rezultātus. Kāpēc bija aizķeršanās ar tiem dažiem iecirkņiem, kuru rezultāti ienāca krietni vēlāk? Patiesībā tas ir ļoti savādi. Ārlietu ministrs tvīto šādu tvītu, jo pirmo reizi mums bija pasta balsošana, balsis, mums bija vēl tā reģistrs un pasta balsošanas ārvalstīs, un attiecīgi mēs jau arī iepriekš stāstījām, ka 2. Oktobris būs tikai tā diena, kad varēs iegūt provizoriskos rezultātus pilnībā no visiem vēlēšanu iecirkņiem. Savukārt, tās dažas aizķiršanās, mēdz gadīties vēlēšanās Rīgā, bija saistīts ar tehniskām problēmām, sapratu, kā mums stāstīja kolēģi Rīgas vēlēšanu komisijā attiecīgi skeneri. Skeneris vienā iecirknī negāja, vairākas reizes vajadzēja mainīt, pēc tam pārskenēt un atkal sākt visu procedūru no jauna. Otrā iecirknī bija kaut kādas problēmas, vai bija izdzēsuši datu bāzi un vajadzēja atjaunot kaut kas uz tādi tehniski iemesli bija par kāpēc aizķeršanās bija. Un, protams, jāatceras, ka Rīgā mums bija balsu nodošana glabāšanā, kur bija specifiskas procedūras, tas uzreiz arī ir ilgāka balsu skaitīšana. Tāpat Rīgā ir 39 kandidāti vēlēšanu zīmēs, arī tas paildzina laiku. Tā kā nevar vilkt tādas paralēles. Ir, mēs, pirms, esam visu aizmirstuši droši vien 4 gadus atpakaļ vēlēšanas, cik ilgi skaitīja rezultāts. Mums prātā varbūt pašvaldība vēlēšanas. Tā kā, tas ir Latvijā vēlēšanu kārtība priekš vēlēšanu komisijām, lai saskaitītu balsis ir ļoti sarežģīti, to nevar ātri. Citās valstīs, ja ir viena vēlēšanu zīme, viņi saskaita stundas laikā par katru partiju, saliek, nezinu, tur, piemēram, mūsu gadījumā 19 kaudzītājs un saskaita. Bet mums ir šie vēl visi plusi un svītrojumi jāsaskaita. Tie skeneri, tā ir centrālās vēlēšanu komisijas vai pašvaldības atbildība? Vēlēšanu iecirkņu iekārtojums ir pašvaldību atbildība. Nav valsts apgādāti skeneri. Pašvaldības patiesībā var arī izvēlēties, skenēt zīmes vai neskenēt. Nav obligāti arī šī pati procedūra skenēšanas. Ir mums pašvaldības, kuras aizvien labāk izvēlas skaitīt ar rokām, bet tas arī ir ļoti grūti un sarežģīti. Tā kā skenēšana aizņem apmēram tādam vidējam iecirknim, 1500 balsotāji, arī kādas 2 stundas, kamēr ieskanē, tikai ieskanē, un tad vēl katra zīme tiek projicēta uz ekrāna, skatīts cauri, atzīmes attiecīgi un uzskaitīts. Vai ātrumam ir nozīme vai ir pamats kaut kādai kritikai? Kā jau Bērziņas kundze teica, ir bijuši gadi, kad tas ir bijis daudz lēnāk, un līdz ar to es saprotu tagad, kad viss notiek tiešsaistē un tā teikt gribās burtiski tajā pašā jau minūtē zināt, kādi ir tie rezultāti. Saprotams, ka tā vilcināšanās Rīgā un laikam Dienvidkurzemes tajā novadā, tas bija tāda drusku nervoza situācija, it īpaši tāpēc, ka attīstībai par burtiski karājās mata galā, bet kopumā jau pirmie rezultāti parādījās, manuprāt, jau pus 11. Vakarā, tā ka es domāju, tas ir ļoti, ļoti labs rādītājs un no mediju viedokļa un arī no sabiedrības viedokļa, tātad bija šīs aptauja pie iecirkņiem, kas bija salīdzinoši precīza un es domāju, ka tur tās informācijas bija pietiekami daudz, lai jau sāktu analizēt to, kas ir noticis. Un kas ir būtiski, arī līdzdalība jau bija zinām burtiski
kaut kādas, man liekas, 15 minūtes pēc iestrikšanas lēkšanas Latvijā. Šajās vēlēšanās bija vērojama lielāka balsotāja aktivitāte, kas pārsniedza 59%. Rindas piecekņiem un pārpildītas vēlēšanu urnas, tas, protams, apliecina vēlētāju interesi, kas ir labi, bet vai kaut ko varēja darīt citādi, lai to rindu nebūtu vispār? Nē, nu tas ir atkal jāsaprot, var darīt daudz ko, jautājums ir izmaksas, nu tādā ziņā, un varbūt, ja par saimas vēlēšanām mēs runājam, tas labākais risinājums noteikti būtu arī saimas vēlēšanās, nu lai varbūt vēlēšanu dienā mazinātos tās lodz iecirkņiem, arī saimas vēlēšanās iepriekšējā balsošana, bet to, diemžēl, nevar izdarīt, kamēr netiek, nu visos iecirkņos, kamēr negroza satversmi, jo satversmi paredzēta tikai viena vēlēšana diena, attiecīgi otra iespēja, protams, vairāk iecirkņu, nu tad jāmeklē finansējumu. Finansējums klāt, tas būtu viens iecirknis vidēji, nu tāds septiņu komisijas locekļi, apmēram 2000 eiro izmaksātu tajā vēlēšanu periodā. Nu, tātad tās tādas izšķiršanās jautājums, vai tomēr pagaidīt vai nē, bet, protams, tik garas rindas, ka stundu jāgaida, nu tās nav labi, bet vienmēr nu, jā, kaut kādas 15-20 minūtes vēl būtu nekās. Bet citur bija raitas rindas, jā. Un tas, kur bija tā stundu jāgaida, laikam tomēr mazliet arī bija viens no iemesliem, tad tieši pusdienas laikā iekrita, ka mums tās dažas minūtes arī nedarbojas tā. Tas internets un attiecīgi varbūt tas vēl to rindu mazliet pagarināja. Tā kā jā, noteikti šo mēs apsversim arī gatavēties nākamām vēlēšanām, bet nu, pašvaldību, tās vietas, kur ir vēlēšana ietekme, nosaka pašvaldības, tad droši vien arī pašvaldībām ir jāizvērtē, vai, piemēram, viņu pašvaldībā nav pēdējos gados pieaudzis vēlētāju skaits un nu, kaut kāds pierīgs pašvaldības noteikti tur ir pieaudzis iedzīvotāju skaits un vēlētāju skaits, tad nu, varbūt ir pamats jauniem papildus vēlēšanu ietrumiem. Pārpildītās urnas, kas notiek, ja urna ir pilna un tajā vairs nevar neko dabūt? Ja vēlēšana komisija redz, ka nu, tā urna pildās ļoti strauji un drīz būs pilna, tad viņai jāsazinās ar pašvaldības vēlēšanu komisiju, kurai jāpiegādā jauna urna un tad to, kas ir pilna, aizplombē un sāk blombē, nu tā kā arī to atver aizplombē un attiecīgi sāk... Bet fiziski būtu papildus urnas? Nu, protams, mums jau šis ir aizmirsies par vēlētāju līdzdalību, nu tādu labāku mums jau kaut kāds pēdējos gadus es laik kritās, bet kad bija 70% vidēji vēlētāju aktivitāte, tad arī, nu, bieži bija, kad ir nepieciešams izmantot vēl vienu urnu. Aktivitātes pieaugums, vai tā ir tikai Krievijas kara ietekmē un arī tas, ka mēs tagad labāk saprotam mūsu brīvības cenu? Es domāju, ka tas ar karu ir pastarpināts saistīts nevis tieši. Es domāju, ka drīzāk nozīme ir tam, kādu lēmumu tika pieņemt. Varbūt pat burtiski pēdējā mēneša laikā Saimā ministra kabinetā tas ir stāsts par izglītību, par izglītības valodu un citām lietām, kas ir saistītas ar šo te... Kas vairāk tieši uz mums attiecas. Jā. Un līdz ar to mēs arī redzam, ka aktivitāte ļoti netipiski pieauga Latgalē par apmēram 7% punktiem, ja atmiņa nevīļ. Un līdz ar to tas man liek domāt, ka tas bija tāds... varbūt pat arī pēdējā brīža procesa, kad cilvēks saņēmās un gāja, un ir arī nu, kaut kāda anekdotiska nostāsta par to, kā cilvēks ir nonācis iecirknī, bet viņš īsti nezina, kas viņam ir jādara, un tā teikt, nu, apmēram tā esmu aizmirsis palīdziet, ja, nu, kas norāda it kā netieši uz to, ka cilvēki iet vēlēt pēc ilgāka pārtraukuma, ja, tā tad, nu, kas arī ļoti labi skaidro šo te, nu, tā teikt, ūveidu, līkni, jā, tātad bija augsts, tagad nokritās un burtiski šogad tagad ir atkal pieaugums līdzlībā. Uz ekrānu varam paskatīties, ka Google meklētājs tajā vēlēšana dienā bija noformāts ar vēlēšanu urnu un Latvijas karogarīja Facebook bija īpaši paziņojums un atgādinājums par vēlēšanām. Vai centrālā vēlēšana komisija to organizēja? Nu, mums bija sadarbība ar Facebook, protams, par viltu ziņām, bet tas ne tikai mums, tas ir valsts kancelēja arī un drošības dienesti sadarbojot šo viltu ziņu apkarošanā, bet Facebookam tie nebija, mēs neesam unikāli, viņiem ir tāda politika par valstīm, kur notiek vēlēšanas, viņi uzliek šo paziņojumu, ka tajās valstīs notiek, nu, tajā dienā notiek vēlēšanas, tā kā tā ir viņiem tāds pakalpojums, teiksim, tā. Bet, jā. Ja, daži politisko partiju pārstāvi apgalvo, ka kampaņu laikā esot satikuši daudzus, kas vispār pat neesot zinājuši, ka ir vēlēšanas. Vai jūsprāt, nu, centrālā vēlēšana komisija, piemēram, dara pietiekam, lai visi pamanītu, ka
tās vēlēšanas mums valstī notiek? Nu, redziet, tā ir nebeidzama diskusija par to, vai jā vai nē. Nu, patiesībā vēlēšanu datums ir ierakstīts satversmē. Un katrs, kurš interesējas par politiku, to var noskaidrot ārkārtīgi vienkārši. Jā, varbūt, ka nebija tur tik daudz visādu atgādinājumu, bet no otras puses vēlēšanās piedalās savus kandidātus vīras politiskās partijas, kurām arī būtu jāuzņemās savu daļu, tā teikt, atbildības, ja, un, nu, tā teikt, caur šo kampaņu jāatgādina cilvēkiem, ka, nu, ziniet, vispār vēlēšanas būs tajā un tajā datumā. Bet, nu, centrālajai vēlēšanai komisijai nekādu papildus kampaņu bet, nu, nebija jau tā, ka nebija. Infografikas bija diezgan daudz, jā. Nu, te ir, man liekas, vēl cita lieta, ko cilvēki nezina. Šobrīd pēc mūsu pienākumos nav informēt par vēlētāju aktivitāti. Mums jāstāst par vēlēšanu kārtību, un tas budžets, nu, cik mums ir, tik ir. Mēs prasījām, papildus gribējām plašāk to kampaņu, mums neatbalstīja šos līdzekļus. Nu, tad mums bija, mēs darījām ar tiem resursiem, kas mums ir. Un tieši es piekrītu pilnībā Ikcena kungam, ka nu, katrai arī katram sarakstam ir jāinformē par vēlēšanām. Nu, nevar stāstīt tikai par sevi, un pēc tam vēlētājs nevar saprast, kurā dienā tā jānāk uz tām vēlēšanām. Nu, nepasakot, nu, apmēram, nāciet balsot par mani tajā dienā, notiks vēlēšanas, un tāda ir kārtība. Tā kā, man liekas, tajā vēlētāju aktivitātes veicināšanā, tomēr visiem jāiesaistās, kam interesē tās vēlēšanas. Ko es vēl labprāt piebilstu? Politisko partiju dotācijas, ko viņi saņem no valsts budžeta, manuprāt, ir krietni lielākas nekā CVK saņemtais piešķīrums. Bet kāpēc, jūsprāt, politiķi, nu, salīdzinoši tad maz atvēl naudu centrālajai vēlēšanu komisijai, jūsprāt? Es nezinu, pieņemu, ka viņi īsti nenovērtē to, ko CVK dara. Šajās vēlēšanās netika spiests zīmogs pasē, varēja nobalsot uzrādot arī ID karti. Bija ķibels ar elektronisko tiešsaistes vēlētāju reģistru. Vai no tā varēja kaut kā izvairīties? Es laikam teiktu, ka nebija ar pašu reģistru ķibels. Pats reģistrs strādāja labi. Tas, kas bija, tie bija interneta drošības risinājumi. Tad mums šajās vēlēšanās ļoti rūpīgi tika aizsargāts vēlēšanu sistēmas. Attiecīgi, tā aizsardzība ir vairākos līmeņos, un to nodrošina Latvijas valsts radio televīzijas centrs. Un vēlēšanas nevar izmēģināt iepriekš. Nu, tas, diemžēl, tā ir reālajā vidē. Un tad, attiecīgi, tas drošības uzstādījums ir jāpieregulē. Un šīs trīs epizodes, kas bija, nu, bija saistītas tieši ar šiem interneta drošības risinājumiem. Un tāpēc arī, ka mēs tam gatavamies kopīgi ar visām iestādēm, viņi varēja to tā tik ātri arī novērst dažu minūšu laikā. Un pēc tam jau pēcpusdienā vakarā viss gāja labi. Tikai no rīta bija šie traucēji? Jā, bija tikai, dienas laikā bija tikai trīs pāris minūšu traucēji. Runājot jau par vēlēšanu iznākumu, nu, ko uzskatāt par tiem lielākajiem pārsteigumiem, ko varbūt neuzrādīja aptaujas pirms vēlēšanā? Nu, pilnīgi noteikti tas ir saskaņas, tā teikt. Nu, es negribu lietot vārds kraks, bet nu, katrā gadījumā ļoti, ļoti smaga sakāva. Tātad viņi nepārvarēja pat 5% robežu un nu, savulaik lielākajai politiskajai partijai, nevis vienkārši lielākajai Austrumslavai, bet vispār visā Latvijā lielākajai nu, frakcijai, tas, protams, ir milzīgs trieciens. Ar to cieši saistīts ir arī partijas stabilitātei, tā teikt, panākums, un šķiet, ka nu, mums būs darīšana ar tādu ļoti žirktu, agresīvu, varbūt pat Austrumslāvu politisko partiju Saimā. Nu, ne tā, ka milzīgs pārsteigums, bet nu, tomēr ir tas, ka attīstībai par tomēr neiekļu Saimā. Jo, nu, ņemot vērā to, cik, varētu teikt, pat izmisīgi bija viņu kampaņa pēdējās kaut kādas, nu, nezinu, trīs nedēļas, četras nedēļas, ja, kur bija nesaudzīga premjera Kariņa kritika un Pabriks tika pozicionēts kā šis, šī izlēmīga alternatīva, nu, īsti nenostrādāja un, nu, tā tad kaut kādā ironiskā veidā tiek atgādināts par to, kādas ir naudas robežas vēlēšanās, vēlēšana likteņa izšķiršanā.
Tie, es teiktu, varbūt ir divi nozīmīgākie. Protams, var runāt par ZZS, par to, cik šis Zaļo un Zemnieku savienības zīmols tomēr ir spēcīgs apvienojumā, saprotams, arī ar Aivaru Lembergu. Bet tas varbūt bija mazāk pārsteidzoši nekā Saskaņa. Turpinot tematu par Aivaru Lembergu, konservatīvie norāda uz Aivara Lemberga ietekmes palielināšanos nākamajā Saeimā. Proti, Gatis Eglītis Delfī vēlēšana nakts tiešraidē sacīja, ka Lemberga ietekme ir nevien tātad ZZS, bet arī saistām ar apvienoto sarakstu, ko šīs saraksts pārstāvis savukārt šajā tiešraidē nosauc par murgiem, tad ir murgi vai nav? Ir Lemberga ietekme lielāka? Un vai tā ir saistāma ar, arī dzenā ar apvienoto sarakstu? Varbūt, ka Eglīša kungam ir tāds rūgtumiņš par to, ka viņa pašpartija nav sanācis ietekmi palielināt. Bet es domāju, ka saikne, Lemberga saikne ar ZZS vienkārši nav apspriežama. Tas ir pilnīgi skaidrs kā diena. Ne tikai organizatoriski, bet arī vēsturiski, un es atļaušos tomēr teikt arī finansiāli. Savukārt, kas attiecas uz apvienoto sarakstu, ja tā ir zaļā partija, uz ko tiek, tā teikt, mērķēts, tad redzēsim, kā tās lietas attīstīsies, un vai tas būs tik vienkārši. Vai tiešām tā nabas saita, kas varbūt kādreiz arī ir bijusi, vai viņi tomēr nav pārcirsti, jo galu galā viņi jau arī aizgāja no ZZS, zaļies, domāju, aizgāja no ZZS, tieši tāpēc, ka viņi nevēlējās šo ciešāko saikni ar Aivaru Lembergu. Savukārt, kādus pārsteigums ir sagādājuši vēlētāji, ņemot vērā to, ka vairāk tūkstoši vēlēšanu aplokšņu un vēlēšanu ziemju bija atzīts par nederīgiem? Tas atkal ir nepareizs secinājums, tādā ziņā nezinot, kā vēlēšanu sistēmas, kas skaitās nederīgs un kādas zīmes ir nederīgas. Nevar ņemt no starpību starp derīgām aploksnēm un derīgām zīmēm un teikt, ka tur ir nederīgas zīmes tikai. Tas, kur tas starpība rodas, kas mums, mēs, protams, to pārbaudīsim vēl ar statistikas datiem, bet šķiet, kā daļa vēlētāju izvēlēs nobalsot ar tukšām aploksnēm, derīgas tukšas aploksnes. Un attiecīgi tādā veidā paceļot šo procentu barjeru un apgrūtinot mazākajiem sarakstiem pretendēt uz mani. Cik daudz tādu vēlētāju bija? Es to šobrīd nezinu. Mēs apkopam šo statistiku, būs pieejama tuvākā laikā. Bet varētu būt, ka divreiz vairāk nekā Saeimas vēlēšanās iepriekšējās. Vēl vērtēt šos te vēlēšanu rezultātus, vai kopumā kļūstam imūnāki pret populistiem un varbūt arī sīkpartijām? Ja mēs runājam par sīkpartijām, tas droši vien nebūs īsti tā, jo, ja mēs paskatāmies uz vēlēšanu rezultātiem, tad ir ļoti daudz politisko partiju, kuras ir dabūjušas kaut kādas 2-3%, līdz 5%, ko mēs varētu varbūt arī saukt par tām sīkpartijām. Līdz ar to, uz to atbildi ir nē. Atbildi par populismu. Es teiktu, ka tas populisma vilnis šobrīd ir sasniedzis austrumslāvu vēlētāju, jo latviešu vidē Šlesers, kas droši vien ir vistuvāk šim te populismu kaut kādam kanonam, ir iegūst drusku vairāk kā 6%. Gobzem katram un katrai vispār nav nonākuši Saeimā, ja viņiem bija kaut kādu laikam 3,5%. Kur pretī stabilitātei, manuprāt, ir diezgan labi definējama kā arī kā populistiska partija, bet viņu atbalstītāji galvenokārt ir austrumslāvi līdz ar to. Teiksim, tur ir tas populisms augšā, kur pretī 18. Gada populisma vilnis latviešu vidē ir noplacis. Īpaši dramatiska situācija vakar izvērtās partija apvienībai attīstībai pārtās saraksts balansēja uz 5% robežu, skaitot balsis un sagaidot pēdējos rezultātus, kļūst skaidrs, ka tā Saeimā neiekļūst. Cik balsu viņiem pietrūk?
Es nezināšu tādas faktas, var apskatīties mūsu mājas lapā, bet šobrīd, manuprāt, ka bija pāri jau tūkstotim. Tajā brīdī, kad mēs nu, skatījāmies un analizējām, kā varētu izvērsties situācija, vienu brīdi bija 126, manuprāt, nu, es nemaldos, pavisam precīzi tas nav, bet nu, neliels skats. Tas savukārt no mūsu vēlšanu administrēšanas administrātora viedokļa, nu, tas apliecinājums vienmēr vēlētājs saka, nu, ko tam man balss nozīmē, bet te, nu, šādā situācijas mēs redzam, ka katra balss to var tikai tādu piemēru raksturot, nu, ka jā, nu, ir situācijas, kad tiešām katrai balss ir nozīme. Vai šobrīd ir kādas indikācijas, ka kaut kur varētu tikt prasīt balss pārskaitīšanu? Pagaidām nav, bet es gadrās vēlēšanās, nu, ir kādas sūdzības, ko mēs saņemam no novērotājiem vai kam kaut kas liekas, kā nav bijis pareizi. Likums saka, ka man trīs darba dienu laikā pēc vēlēšanu protokola iecirkņu apstiprināšanas tad var šos iecirkņu rezultātus pārsūdzēt centrālā vēlēšana komisijā. Tas būs tad līdz trešdienai. Nu, tad jau redzēsim. Un kad ir gaidāms, ka centrālā vēlēšana komisija varētu apstiprināt galīgos rezultātus? Tas arī būs atkarīgs no tā, cik tās sūdzības būs, cik viņas būs nopietnas, attiecīgi pēc tam, vai mūsu lēmumu arī kāds apstrīd tālāk tiesā. Nu, parasti ir bijis 2-3 nedēļas, bet, protams, ja nav sūdzību, tad mēs pārbaudīsim droši vien šīs nedēļas laikā vēl no savas puses statistikas rādītājs un mēģināt paskatīties, vai nav kaut kur kādas kaut kādas anomālijas, teiksim tā, un droši vien nākam nedēļa, bet tas tikai pie nosacījuma nebūs sūdzība. Cik ilgi šobrīd ir jāuzglabā šie te vēlēšanu biļeteni gadījumam, ja ir vajadzīga balss pārskaitīšana? Mm-hmm. Tad tas arī ir tieši līdzīgi saistīts ar šo pārsūdzības procesu un kārtību. Parasti tātad saimas sanākšana, ja saima sanāk 1. Novembrī šajā gadījumā mēnesi pēc vēlēšanām, tad vēl 10 dienas mēs nogaidām un tad jau var iznīcināt vēlēšanu zīmes. Bet tas, protams, atkal, nu, ja nav kādā iecirknī, piemēram, kāds krimināla process, tad tā iecirkņa zīmes, protams, neiznīcina, kamēr neizskata to lietu. Kā notiek iznīcināšana? Kā kura pašvaldība to lem, bet mēs iesakam, protams, dabai draudzīgā veidā nodot makulatūrā vēlēšanu zīmes un iznīcināt viņas tādā veidā. Pirms tam sasmalcināt. Jā, protams, ja? Kad ir kaut kāda arī kaut kādas lietas, ko sasmalcināt. Ne, vēlēšanu zīmes nu, nav nepieciešams īpaši smalcināt, bet nu, var arī smalcināt, ja ir tāda vēlēšana. Turpinot par rezultātiem, uz ekrāna varam paskatīties datus par vēlēšanu rezultātiem Latgalē. Kā šajos ģeopolitiskajos apstākļos vērtē to, ka mums ir reģions, kas balso nu, faktiski gluži pilnīgi pretēji vidējam Latvijas rezultātam? Nav tā, ka šis ir kaut kas pilnīgi negaidīts un nebijis. Jā, tas tā, nav jaunas, saskaņā... bet tomēr... tradicionāli ir tā teikt, guvusi ļoti labas panākumus, arī zemnieki ir tradicionāli guvuši labas panākumus Latgalē. Nu, domāju, ka tas satraukums, kas varētu valdīt, saistās kā reiz ar to, ka tieši stabilitātei ir dabūjusi to redzam labāko rezultātu, kā jūs teicat, nu, viņi ir radikālāk savās nostājās savā programmā, jo tātad un nu, tātad kādreiz nu, par mēra no uzskatītā saskaņa, tad diezgan pamatīgi atpaliek. Ja? Es domāju, ka kopumā ir tomēr jāskatās uz šo te Latgales situāciju, un tas nav stāsts tikai par piemēram, par tur kaut kādu Latgales studiju Latvijas rādio, ja, vai par kaut kādu retranslācijas torni, tā problēma ir gan plašāka, gan dziļāka. Ja, tas ir saistīts ar izglītības sistēmu, tas ir saistīts ar publiskajiem pakalpojumiem, kas tur ir pieejami, un, protams, ar sociāli-ekonomisko situāciju visā reģionā. Tur ir patiešām nu, jāliek galvas kopā un jāskatās, ko tur var darīt. Latvijas ziņu portālu krievu versijās pamanīja, ka komentāros dominē, nu, teiksim tā, šoks par vēlēšanu iznākumu un ļoti liela daļa uzskata, ka vēlēšana rezultāti ir viltoti valdošo partiju interesēs. Vai, es nezinu, varbūt auditorijai vajadzētu vairāk skaidrot, kādas ir vēlēšana procedūras, lai nerastos šādas te sazvērstības teorijas? Nu, manuprāt, tas bez tādām dezinformācijas lietām mēs arī šogad ļoti gatavojamies visi kopā arī ar valsts
kancelēju, bija vēlšana drošības grupa. Un šis ir viens no tiem mēģinājumiem, es uzskatu to dezinformāciju izplatīt, bet faktiski biju pārsteigta, ka viņi tomēr tik maz bija šajās vēlšanās. Mēs bijām gatavojušies, varbūt kaut ko vairāk. Bet tā kā par to skaidrošanu, tas ir tieši tas pats jautājums, kas par vēlētāju aktivitāti. Nu, tādā ziņā, ja būs vairāk līdzekļu resursu, tieši ne tikai varbūt naudā, bet arī cilvēku resursi mums piesaistīt, varēsim skaidrot vairāk. Šobrīd mēs bijām gatavojuši infografikas, visa tā informācija aizvien mums mājaslapā pieejama, video bija par šo tēmu, kā skaita balsis, bet nu, cilvēki nu, mēdz ticēt tam, kam viņi vēlas ticēt. Piemēram, nu, es nezinu, nofotografē vienu vēlēšanu zīmi, kur it kā ir visi izsvītroti nu, un ieliek sociālos tīklos. Bet jautājums ir, vai pats ielika, vai pats sasvītroja vēlšanas zīmes jau var dabūt brīvi. Nu, tādā ziņā arī tā ticamība. Nu, jāpieiet kritiski visiem, kas skatās šādu dezinformāciju. Kā jūs šo vērtējat, ka nu, ir viena daļa sabiedrības, kas uzskata, ka vēlēšana rezultāti ir viltot? Tas tā vienmēr ir bijis vai es domāju, īpaši? Es domāju, tas ir tāds triks, kas ir patapināts no Amerikas Savienoto valstu pieredzes. Ja? Tas ir tāds Trumpa meldiņš, kas šeit tiek vilkts galā. Nu, mums ir nav divas partijas, bet mums ir 19 saraksti. Var katrs gandrīz varēja pieteikties par vēlēšanu novērotāju. Nu, es nezinu, ja tur tiešām rodas kaut kāds milzīgs šaubas, nu var taču uzrunāt šos te vēlēšanu novērotājus, nu, turklāt ne tikai vietojas, bet ir arī starptautiskais, pieņem ECO bija atsūtījis kaut kādu misiju, ja. Nu, Un ja kaut kur kaut kas būtu bijis, tas noteikti būtu nācis uz āru, jo šķiet, ka arī valsts drošības dienests nav ne par ko tādu runājis, katrā gadījumā es neesmu pamanījis nekādas ziņas. Man liekas, pat balsu pirkšana pat šoreiz nebija. Jā, protams, man bija informācija, ka izskanēja arī kaut kādu signālu bieži, bet viņi vēl pārbauda, bet es nezinu, vai par balsu pirkšanu tieši, nu par kaut ko. Tad viņi droši vien nāks klajā pēc vēlēšanām, bet nu jā, šoreiz balsu pirkšana vēlēšanu dienā vismaz mēs nesaņēmām informāciju, un es pieņem, ka laikam tiešām mazāk nekā iepriekš. Jo visi dienesti, laikam, bija, mēs tiešām ļoti laicīgi sākām par šo vēlēšanu drošību šogad domāt, nu, ņemot vērā visu situāciju un pieredzi starptautisko arī kā vēlēšanas apdraud citur. Runāt arī par šiem novērotājiem, cik liela bija novērotāja interese šajās vēlēšanās un cik lielā daļā iecirkņu tie novērotāji bija? Tā ir statistika, ko mēs arī apkoposim tagad pēc vēlēšanām, bet tas, ko var pateikt, mūsu tajā projektā brīvprātīgie novērotāji pieteicās 116 cilvēki. Nu, attiecīgi, tas ir nu, ne ļoti vairāk kā iepriekš šajās saimas vēlēšanās, tā kā, nu, man liekas, tā vēlme novērot arī ir vairāk tādas, tās aizdomas vairāk tādas uz papīra, teiksim tā, bet ka pašiem jāiet novērot, nemaz tā. Nu, tos novērotājus nevar atrast kā ruguni, jo arī, kas ir interesanti, ko mēs arī pēc katrām vēlēšanām novērojam, ka, ja vēlēšana dienā arī partija novērotāji, ja vēl ir, tad balsu skatīšanas laikā viņi kaut kur puse pazūd. Nu, tā, ja viņi piekost, viņi nevar to ilgo laiku, ko iecirma komisijai jāiztur novērotāji, nevienmēr var izturēt. Šodien valsts prezidents tieks ar saimā ievēlētajām partijām, notiek sarunas par valdības veidošanu. Kādas ir, jūsuprāt, iespējamās koalīcijas kombinācijas? Man šķiet, ka pēdējo kaut kā 24-6 stundu laikā jau ir diezgan daudz, kas iezīmējies, respektīvi ir skaidrs, ka nu, tas koalīcijas kodols, ja tā varētu teikt, ir tā tad jaunā vienotība, apvienotais saraksts un nacionāla apvienība. Un, nu, laikam, jautājums ir vienīgi par to, vai progresīvie tiek piesaistīti šai koalīcijai vai netiek. Un ja tiek, tad uz kādiem noteikumiem, nu, tur kādā režīmā un tā. Bet nu, vismaz šobrīd nekas neliecina par kaut kādām fundamentālām domstarpiem. Kaut arī ir bijuši mājieni gan no apvienotās saraksts, gan no nacionālās apvienības. Nu, mums tur par Kariņu kā premjeru vēl bišķi kā ir jāpadomā. Jā? Nu, mums tur jārunā par kaut kādām konkrētām rīci politikām. Bet nu, tāda kaut kāda kategoriska iebildumu no tieši partiju puses nav bijis. Vismaz nav dzirdēta publiski. Var izveidot koalīciju, kurā iziet cauri civilās savienības likums? Es domāju, ka šajā brīdī diez vai. Es acu mirklī tādu risinājumu, tādu kombināciju neredzu. Jūs esat izteikusies, ka atkārtotie nepretendēsit uz CVK priekšstādātāja samatu, kas ir tas, ko varbūt jūs gribējāt paveikt, bet ko varbūt neizdevās vai nesanāca? Tā vēl neesmu domājis, jo tas, kā es tiku par priekšstādātāju, nebija mans nolūks, nebija kļūt par priekšstādātāju, līdz ar to man nebija tāda
tālajoša plāna, kā, ko es vēlētos izdarīt. Bet nu, jūs tomēr norādat arī dzen uz finansējumu trūkumu. Tās ir problēmas, ko es tiešām strādāju, jo tas mums saskarus ir šobrīd, ko es redzu, kas ir tās tiešām lielākās lietas, ko nākamajā sasaukumā vajadzētu tiešām pievērst uzmanību arī pār nu, politiķiem, nu, vajadzētu attīstīt pašu centrālo vēlēšanu komisiju, jo, ja mēs vēlamies to servisu, ja mēs gribam to, par ko jūs man jautājat, par aktivitāti, lai mēs vairāk runājam, lai mēģinām varbūt ieteikt pašvaldībām, nu, ko darīt, lai rindas nebūtu un tādu šo te servisu, nevis tikai izpildīt likumu, attiecīgi kāds rakstīts, un tad noteikti mūsu kapacitāte ir par mazu, tāpat šie IT risinājumi. Jūs iesakāt IT nodaļu? Vai jā, tas ir, ko mēs jau divus gadus gribam, bet nu, jau vēl par tālākiem lietām, nu, pēc tam, nu, tieši tā, nu, jā, vai, mums ir nepieciešama. Kāpēc tā IT nodaļa būtu? Vajadzētu? Tāpēc, ka mums šobrīd IT risinājumi nu, ir viena no galvenajiem vēlēšanu rīkošanā, un attiecīgi mums ir jāuzrauga tie uzņēmumi un arī tā kā uzturēšanas sistēmām nepieciešama. Mēs iegādājamies šīs sistēmas valsts īpašumā, tās mēs vairs nenomājam. Un lai ievērot šo labo praksi IT risinājumu veidošanā un uzraudzībā, nu, mums nepietiek ar diviem IT darbiniekiem, kas pat nepārklāja pilnu spektru, kādam vajadzētu būt. Vai Krievijas karš Ukrainā un bažas par Krievijas ietekmi uz vēlēšanām var attālināt to brīdi, kad Latvijā būs elektroniskās vēlēšanas? Es vispār nezinu, ka kāds plānotu vēlēšanās ieviest internetu balsošanu šobrīd. Tas, kas tiek plānots, ir vietējos referendumos. Viņi izmēģināt tas vēl viens iemesls, kāpēc mums vajag IT nodaļa, jo ir likums pieņemt šo pavasaru, ka vietējos referendumos ieviest internetu balsošanu. Tā internetu balsošanas sistēma būs centrālās vēlēšana komisijas sistēma, viņai jābūt. Nu, attiecīgi, jā, bet par vēlēšanām un internetu, manuprāt, jau nu, ir, protams, cilvēki, kas to vēlas, tāda ērtība dēļ, bet tas ir atkal, tas viņi neiedziļinās tajā pašā problemātikā, kāpēc to varbūt šobrīd vēl nevar. Kā jums šķiet, vai tas Krievijas karš attālina to brīdi, kad... Es domāju, ar Krievijas kartam nav pilnīgi nekāda sakara. Tur ir stāsts pirmkārt un galvenokārt par tehnoloģisko drošību, ir blāķiem, burtiski blāķiem piemēru tam, kā šīs sistēmas tiek uzlaustas. Bet nu, tam tomēr ar Krieviju arī zināmā mērā ir saistība? Nu, tam, nu, tas ir tāda bāža avots, bet principā to var uzlaust jebkurš puslīdz kvalificēts cilvēks. Ja? Un tā drošība ir galvenais apsvērums, kāpēc to nedarīt. Un tikai pēc tam nāk vispārēji apsvērumi. Cik lielā mērā Krieviju interesēja šīs vēlēšanas, nu, Krieviju un tieši tās idejas, nu, netieši vai tieši atbalstošie politiķi tomēr, nu, ir aktivizējušies? Jā, bet es domāju, tur ir arī kaut kāda, nu, sabiedrības iekšējā dinamika, jā, nu, ka ir pateicoties karam, ir notikušas pārmaiņas Latvijā, ir notikusi noskaņojuma maiņa, faktiski abas puses, latviešu un austrumslāvu, viņi kaut kādā ziņā, manuprāt, ir drusku radikalizējušies, un ir pieņemta kaut kāda lēmuma, kuriem īstenībā sen jau vajadzēja būt pieņemtiem, bet nu, atkal jau tās pašas starptautiskās situācijas dēļ tie vēl nebija pieņemti, un tagad mēs redzam nu, šo te lēmumu atskaņu. Daļai vēlētāji radās arī šāds jautājums, varam paskatīties uz ekrāna, kāpēc šajā saimas vēlēšanās ir jānodod parakstītas aploksnes, uz kurām redzams vēlētāja vārds un uzvārds, vai tad demokrātiskas valsts vēlēšana priekšrocība nav anonimizēta balsošana. Jāpiebilst, ka šis gan skār tikai daļu vēlētāju, bet ko te varat atbildēt? Šajā gadījumā ar vēlētāju anonīmā balss tika nosargāta uz vēlēšanu aploksnes, neviens neko nerakstīja. Tas ir uz otras tā kā dubultās aploksnes, un tas ir tieši, lai nosargātu otru vēlēšanu principu, katram vēlētājam viena balss un nodrošinātu šo satversmē iestrādot to principu, ka vēlēšanas notiek vienu dienu, un attiecīgi tas nozīmē, ka vēlētāji, kas nodeva balsi glabāšanā, varēja pārbalsot vēlēšanu dienā. Vēl viena interesanta lieta vēlēšanu rezultātu dēļ, nu, daļa cilvēku, daļa politiķu pamata politika, kā tad arī Aldis Gobzemes un Artis Pabriks, kā to vērtēt, vai tas jūsuprāt ir pieņemam, vai tas nenozīmē, ka tā politiskā ideja, par kur šie cilvēki cīnījās, nav bijusi gana stipra un dzīvotspējīga?
Nu, kas attiec uz Aldu Gobzemu, nu, viņam tur tie uznācieni un aizgājieni ir bijuši vairāk. Līdz ar to nu, mēs nezinām, kurā iterācijā mēs atrodamies šobrīd. Kas attiec uz Artu Pabriku, nu, viņš tādā aktīvajā politikā jau ir nu, nezinu, gandrīz 25 gadus. Un, nu, varbūt, ka tas patiešām liecina par to, ka viņš liek punktu. Nu, tas tvīts ir tāds nedaudz tāds varbūt divdomīgs. Viņš ir nolasījies plašākā publikā, kā nu, viss caurisēja projām. Tur par to gluži tā nebija, bet katrā gadījumā vēstījums ir skaidrs. Ja? Nu, jādomā, ka viņš varbūt pievērsīsies akadēmiskajai dzīvē. Un šobrīd svarīgākais jautājums, kad varam sagaidīt jauno valdību, jūsuprāt? Nu, es domāju, tur mēs bišķi par ātru tur skrienam uz priekšu, vēl viss konsultācijas pie prezidenta nav beigušās, tāpēc nu, par to tiek runāt. Tiek prognozētas smagas sarunas tātad? Nu, jā, nu, tiek prognozētas smagas sarunas, bet tur jau nav ļoti daudz to variantu, tāpēc nu, man šķiet, ka te varētu būt tomēr vienošanās līdz tai nedēļai, kad sanāk Saeima uz pirmo plenāru sēdi. Te arī saku paldies raidījumu viesiem. Rīt raidījumā Sprieder Delfī, man kolēģi Alīna Lastovska turpinās temat par vēlēšanām un to iznākumu, kā arī valdības veidošanu. Šodien paldies, ka skatījāties uz tikšanos. It literally folds in half. I love my phone, but I would never even think about switching.